Gribam būt veselāki, jaunāki, skaistāki, vienmēr aktuālā tēma. Veselāks, jaunāks un skaistāks. Nu lūk, vai mēs visi zinām, kurš mūsu orgāns par to ir atbildīgs? Ne visi zinām. Par to ir atbildīga akna. Un šoreiz arī gribu pastāstīt sīkāk, smalkāk tieši par aknu un kā tai palīdzēt. Kas tieši spēj viņu traumēt, novājināt un kā varam palīdzēt. Nu, lūk, ir tāds Koroju klubā, ir tāds fantastisks, spēcīgs produkts, un tas saucas Fun Detox. Produktu ir izstrādājis viens no pasaulē izcilākajiem zinātniekiem, un tas ir Korejas zinātnieks Song Hebox. Viņš ļoti ilgi strādāja pie šī produkta, lai tas būtu maksimāli dabīgs, efektīvs un lai neliktu vilties nevienam. Viņš pats arī šo produktu ļoti, ļoti notestēja. Viņš ilgu laiku lietoja alkoholu un paralēli arī šo te produktu Fun Detox. Kas notika rezultātā? Pēc laika, ilgu laiku tiešām viņš lietoja alkoholu un Fun Detox, un pēc tam viņš, pārbaudot savu aknu, atklājās, ka viņa akna ir pat labākā stāvoklī nekā tiem, kuri nav dzēruši alkoholu. Tātad tas ir, kas ir vajadzīgs praktiski ikvienam. Gan pieaugušajiem, gan bērniem. Nav tikai tā, ka akna ir novājināta pieaugušajiem cilvēkiem, tāpēc, ka viņi visu dzīvi ir to ēduši, to dzēruši, to darījuši, bet jau mūsdienās bērniņi jau piedzimst ar novājinātu aknu. Tātad tam ir ļoti jāpievērš uzmanību. Zinātnieks, kurš izstrādāja šo te produktu, arī pats saka, ja jums būs vesela akna, jūs nekad nenovecosiet. Un reāli to arī var redzēt pēc viņa paša. Viņš ir 70 gadus. 70 gadi viņam jau ir pāri, bet viņš izskatās, kā apmēram 40 plus mīnus gadi. Kaut ko jau tas liecina, vai ne? Nu, lūk, šis te produkts. Pastāstīšu sīkāk, kādos gadījumos viņš ir tiešām īpaši ieteicams. Mēs viņu lietojam kā tējiņu. Mums nevajag tējas, tur melnās tējas vai vēl kādas tējas, neaizraujamies ar tām. Mēs tējas vietā varam dzert šo te Fun Detox. Un viss. Kas mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu sevi uzturēt pie veselības? Dzīvs ūdens no koraļu produktiem un Fun Detox, kuru dzeram kā tējiņu. Tātad, šis te produkts, lietojot, paaugstina libido gan vīriešiem, gan sievietēm. Kas nemaz nav svarīgi, vai ne? Spēcīgs produkts alkoholisma profilaksei, arī tiem, kuri jau ir alkoholisma jau stadija, īpaši iesaku šo te produktu, jo akna atkal, mēs tikai varam vainot aknu, arī pie tā visa palīdzēs no šīs atkarības, tā kā iet laukā. Kaitīgie ieradumi, tādi kā alkohols, tādi kā smēķēšana, pie kaitīgajiem ieradumiem faktiski arī var pieskaitīt ēdam treknu, smagu un tik cik gribas un vēl vairāk, tas arī ir nekāds labais ieradums. Šādi te visādi ieradumi ļoti novājina aknu. Tātad alkoholu mīļotājiem, smēķētājiem, trekna ēdienu mīļotājiem, Fun Detox vienmēr lietot katru dienu un ilglaicīgi un vienmēr, lai ir mājās Fun Detox. Par Fun Detoxu lietojot šis te produkts, viņš akne izdalīs vairāk hormonus un fermentus, tātad super pret novecošanās produkts. Slikta aknas darbība arī var izraisīt endokrīnās sistēmas traucējumus. Tātad visiem tiem, kuriem ir problēmas ar hormoniem,
hormonu sistēmā fandetox, jo akna netiek galā. Izvada toksiskas vielas, samazina svaru un bioloģisko vecumu. Šis te produkts, viņš liekos taukus, paņems un pārvērtīs enerģijā. Ja lieko tauku nav, kas arī var būt, jo ne visi ir ar lieko svaru, tad šis produkts neņems tos taukus, jo viņš paņems tikai liekos taukus. Organisms ir ļoti gudrs, vajag viņam uzticēties, vajag viņā ieklausīties un vajag palīdzēt. Kas ir arī ļoti svarīgi, un es zinu, ka daudzi cilvēki lieto šo produktu tikai šī iemesla dēļ, ka noņem paģiru sindromu. Drīz tuvojas svētki, iesaku sagatavoties. Tādiem, kuriem ir vājums, trīce, galvas sāpe, slikta duša, tahikardijā, svīšana, bezmiegs, šie te visi ir simptomi, ka akna netiek galā, ka viņai ir grūti. Un nevajag teikt, ka organisms pats ar visu tiek galā. Ja organisms pats ar visu tiktu galā, tad nebūtu ar vien pieaugušo dažādu diagnožu skaits, slimo cilvēku skaits, nebūtu tā. Tad kāpēc dzimst jau slimi bērni? Kāpēc ar vien vairāk jauni cilvēki jau ir ar invaliditāti, ar dažādām diagnozēm, ko ārsti saka, jums ar to ir jāsadzīvo visu mūžu. Tā nav. Ja organisms pats ar visu tiktu galā, šādi nebūtu. Mēs dzīvojam laikmetā, kad organisms pats vairs netiek galā, jo tā slodze ir tik nenormāla, stress, ēdiens, dzēriens, un tā tālāk, viņš netiek galā, ir jāpalīdz. Tātad, arī palīdz aterosklerozes gadījumos, jo normalizē holesterīnu, kas arī ir ļoti svarīgi. Daudzi cilvēki tieši mocās ar to, ka nevar dabūt holesterīnu normālu. Plus uzlabo asinsvadu tonusu un elastību, mazos kapilārus nostiprina. Ļoti ieteicams ir tieši cilvēkiem, kuriem jau ir papilomas, kuriem jau ir kārpas, kuriem ir dažādi lieli plankumi uz sejas, tad noteikti iesaku, jo jūs jau paši saprotat, ka akna ir sliktā stāvoklī. Un cilvēki īpaši, kuriem ir jau dažādi hepatīta paveidi, aknu cirozes paveidi, pilnīgi noteikti. Kāda ir labā ziņa šajā visā? Ka ir tāds produkts Fandetox, absolūti dabīgs, un pat ja no aknas ir palicis pār tikai 3%, mēs aknu varam ļoti veiksmīgi atjaunot. Tas ir orgāns, kas ļoti veiksmīgi atjaunojās, ja jūs viņam dodat to, kas viņam ir nepieciešams, un palīdzat viņam. Ir jāpalīdz. Ja jūs gribat tikai tādu vienkāršu aknas detoksikāciju, tad lieto vienu paciņu vakarā pirms miega, katēju, viss izdzeram, un akna atjaunojās naktī, tāpēc arī dzeram pirms miega, jo akna sāk tā kā ap 12:00 cilvēki, kuri cerēs ir arī tā, ka cilvēks aizmiega, normāli aizmiega guļ, un viņš pamostās katru vakaru, katru nakti ap 2-3 mostās augšā. Tas norāda, ka aknai grūti, akna cenšas darīt visus procesus, atjaunošanās, tīrīšanās procesus, bet viņa netiek galā. Tātad arī ņemiet vērā to. Organisms jau jums pats, kā jau es teicu, viņš runā, viņš stāsta, viņš jums rāda priekšā. Alkohola lietošanas laikā mēs lietojam vienu stiku pirms alkohola lietošanas, vienu stiku pēc alkohola lietošanas un vienu stiku no rīta. Ticiet man, organisms ļoti forši tiks galā ar alkohola sekām un netiks akna bojāta, tiks aizsargāta. Cilvēki, kuriem jau ir tiešām nopietnas problēmas ar aknu, kuri jau zina to,
tad tiem arī ir daudz intensīvāks kurs. Tur vairs nebūs viens stiks dienā, bet tur būs jau vismaz divi stiki dienā. Stiki tie ir tādi mazas paciņas, kuras atplēšam vaļā, tur tāds tā kā pulverīts iebaram ūdenī, izšķīst, viņš reāli paliek kā tēja. Un tiem, kuriem jau ir nopietnas problēmas, tie lieto vienu stiku no rīta tukšā dušā un vienu stiku vakarā pirms gulētiešanas un tā pusgadu no vietas. Lai mēs gūtu rezultātus un lai mēs pasargātu aknu, ir jālieto regulāri. Šomēnes šim produktam ir fantastiskā atlaide, 25%, jūs varat nopirkt daudz, daudz, daudz izdevīgāk. Iesaku, noteikti, noteikti, noteikti. Ja interesē, raksti man. Es ļoti bieži veicu pasūtījumus un pielikšu arī klāt tavu pasūtījumu un drīz jau tu saņemsi produktu. Tā kā noteikti, noteikti padomājiet un neesiet nežēlīgi pret savu organismu, jo akne jau, kā arī Juris saka, ir mūsu karaliene organismā, jo ja aknei nebūs labi, nestrādās arī pārējās sistēmas. Tā kā pirmais – akna, un noteikti neaizmirstat par ūdens dzeršanu, par kvalitatīva, dzīva, viegla sārmaina ūdens dzeršanu. Lūk tā, paldies, ka skatījies, ceru, ka noderēja, un ja tev ir vairāk jautājumi, vai vienkārši vēlies pasūtīt produktu, raksti man, pasūtīšanas iespējas ir ļoti daudz, praktiski visā pasaulē ir iespējams pasūtīt produktu. Latvijā ir trīs dažādi veidi, kā var pasūtīt produktu, un arī visur citur ir iespējas milzīgas, tikai vajag viņas ņemt, izmantot un priecāties lietot. Lūk tā, paldies, ka skatījies, un lai tev laba diena, esi vesels!